Tiesā vērsās Grīziņkalna apkaimes biedrība, jo to neapmierināja Rīgas domes lēmums piešķirt tiesības rīkot Ghetto Games pasākumus Grīziņkalnā. 12. jūnijā tāds pagaidu lēmums tika pieņemts. Ghetto Games pārstāvošā biedrība Street Basket iesniedza lūgumu atjaunot iepriekšējo kārtību, un tas ir noticis. Izskatās, ka tātad biedrība bija uzrakstījusi iesniegumu, ko izvērtēja pirmā instance, bet nu, tāda sajūta, ka tiesa vispār nav vērtējusi šos te argumentus, jo apgabaltiesas lēmumā tur ir pa punktiem uzrakstīts, nu, ko tā pirmā instance nav ņēmusi vērā. Apgabaltiesa norāda, ka arguments, ka Ghetto Games teritorijai netiek nodrošināta brīva piekļuve, nav paties. Nav arī tā, ka iekļūšana iespējama tikai par obligātu maksu, bet galvenais strīda iemesls bija troksnis. Taču Grīziņkalna biedrība savā argumentācijā esot balstījusies uz iepriekš pieļautiem pārkāpumiem, un šogad trokšņa mērīšana un ierobežošana jau notiek. Tiesa arī norādījusi, ka Grīziņkalna apkaimes biedrība nav uzskatāma par apkaimes iedzīvotāju vai tuvumā esošo iedzīvotāju pārstāvi, jo apvieno nelielu iedzīvotāju skaitu. Biedrībā šo formulējumu sauc par problemātisku. Apgalvēl tiesa norāda, ka biedrība nepārstāv iedzīvotājus un tamlīdzīgi, kur būtiski ņemt vērā, jebkuram Latvijas iedzīvotājiem ir tiesības vērsties tiesā par vides jautājumiem vai tiesību jautājumiem. Neatkarīgi, vai šīs problēmas, šie jautājumi skar viņu personīgi, vai arī viņš ir novērojis dabā pieņemsim. Kursiš norāda, ka šis lēmums ir tikai par vienu atsevišķu aspektu tiesas procesā, un lieta pēc būtības tiks turpināta skatīt rudenī. Artūrs Vaļševskis, Ivors Žepiskis, Latvijas televīzija.